Re, viss ēters ir te! Tikmēr Starptautisko veselības organizāciju retorika par to, ka vakcinējoties varēsim apturēt pandēmiju, ir mainījusies. Vakcīna nav necaursitamas bruņas. Un to rāda arī ikdienas statistika. Vakcinātie inficējas, un nu jau vairākas dienas statistikā redzam, ka pat vairāk nekā nevakcinātie. Taču slimnīcās joprojām redz vakcinācijas nozīmi. Vakcinātiem ievērojami retāk nepieciešama mediķu palīdzība Covid dēļ. Un par to plašāk turpina Zanda Ozola Balode. Ikdienas ar Covid inficēto statistika nepielūdzami ziņo, ka vakcinētie inficējas. Par to, ka pieaugot vakcinēto īpatsvaram pienāks laiks, kad vakcinēti inficētie testēšanas datos dominēs pār nevakcinētajiem, analītiķi brīdināja jau rudenī. Epidemiologi vairākkārt norādījuši, ka iemesli tam ir vairāki, gan salīdzinoši liels pieaugušo vakcinēto skaits, kas šobrīd pārsniedz nevakcinēto skaitu, gan lielākas pulcēšanās iespējas vakcinētajiem un līdz ar to lielāka iespēja inficēties, gan mērtiecīga testēšana, gan arī laiks, kas pagājis kopš pēdējās vakcīnas saņemšanas. Taču atšķirības starp vakcinēto un nevakcinēto ar Covid inficēto ir būtiska. To redz ārsti slimnīcās. Vakcinētie ārstu aprūpē Covid dēļ nonāk ievērojami retāk. Mums slimnīcā šodien uz šo brīdi no 50 pacientiem vakcinēti ir tikai 10, no kuriem divi ir dziļi imūnsupresēti. Diemžēl, jo viņiem antivielas faktiski neveidojas, un 8 nav saņēmuši savu booster devu. Un tie ir fakti, kas, man liekas, izsaka visu. No minētajiem 8 vakcinētajiem, kas nav imūnsupresēti un pašlaik ārstējas Stradiņas slimnīcā, viens bijis pirms krietna laika vakcinēts ar AstraZeneca ražoto vakcīnu, pārējie vakcinēti ar Janssen vakcīnu. Tas, ko mēs varam teikt, ka tiešām ar modernas vakcīnu īsti neviens nav nokļuvis smagā stāvoklī slimnīcā tieši Covid dēļ, bet savukārt par Janssen, diemžēl, ir jāsaka, ka šī viena vakcīna, nu, diemžēl nepasaka. Sargā no smagas slimības gaitas, no nāves, no hospitalizācijas. Tāpēc ārstis aicina nekavēties un doties pēc balsta vakcīnas devas, jo tai joprojām ir nozīmīga loma aizsardzībā pret nokļūšanu slimnīcā. Tas pats jau arī attiecas uz pacientiem, kas ir saņēmuši šī pamat vakcinācijas kursu ar Pfizer vakcīnu, jo, diemžēl, mēs zinām, ka paejot pusgadam pēc šīs otrās vakcīnas saņemšanas reālā imunitāte un aizsardzības spējas krītas un cilvēki var saslimt un arī smagi saslimt. Tādēļ balsta vakcinācija šobrīd ir kritiski svarīga. Lai gan vakcinētie inficējas un vīrusu var nodot tālāk, ārstis norāda, ka vakcinētie vīrusu izplata daudz īsāku laiku un mazāk. Gan šūnu, gan arī antivielu imunitāte ir sāk darboties daudz ātrāk, un šī vīrusa slodze ir daudz mazāk, ņemot vērā to, ko organismas aktīvi cīnās. Ārstis aicina neveikt antivielu testus pirms balsta vakcīnas saņemšanas, jo tie var sniegt maldinošu drošības sajūtu. Pašlaik zināms, ka balsta vakcīna var pasargāt arī pret smagāku saslimšanu ar jauno omikrona variantu. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.